Šajā rītā vada jūs uz Norvēģiju, kur šobrīd tuvojas ļoti, ļoti spēcīgs ciklons ar orkāna spēka vēja brazmām. Tur tātad spēkā piekrastē sarkanais brīdinājums par vēja brazmām, kas sasniegs 35 līdz 50 metrus sekundē. Tāpat spēkā brīdinājumu gan par lavīnām, gan arī par kuģu aplidošanu, par nokrišņiem, protams, par vēju arī citās teritorijās. Un Norvēģu meteo dienests šai te vētrai ir devis vārdu Ingūna. Tā kā varam sakot noteikti līdz arī turmākajās dienās, kādi tad būs postījumi un šie te dinamiskie un postošie laikapstākļi tur varētu pierimt pakāpeniski ceturtdien. Bet, protams, kas šis ciklons? Virzīsies pāri viņiem un ietekmēs laikapstākļus arī pie mums. Līdz ar to arī mums ceturtdiena būs tāda krietni vējaināka, bet tā nenesīs tik lielas stihijas kā Norvēģijā. Bet nu, tās jau būs drusku tā kā Ingūnas atblāzmas. Ingūna ar raksturiņu mums. Jā, bet vēja brāzmas pie mums sasniegs 20-22 metrus sekundē. Nu, tas ir daudz. Tāpēc. Tas ir daudz, bet ne 35 vai 50 metrus sekundē. Tā kā plašāk arī par šī rīta situāciju un turpmākajām dienām. Šajā rītā gaisa temperatūra Latvijā svārstās no mīnus 1 grāda valsts austrumos līdz plus 4 grādiem jūras piekrastēm. Pūšlēns līdz mērens dienvidu rietumu vējš. Debesis pārsvarā aizklāja mākoņi, vietām arī līst, bet dažviet arī sabiezējusi migla un dūmaka. Arī dienas laikā šodien Latvijā daudz viet gaidāms neliels lietus valsts austrumos, kur temperatūra būs zemāka arī slaps šnieks. Mākoņu būs daudz, bet pēc tam dienas gaitā rietumos debesis brīžiem arī skaidrosies un termometrs stabiņš šodien Latvijā pakāpsies līdz plus 1-5 grādu atzīmei. Rīgā arī dienas pirmajā pusē iespējami nelieli nokrišņi, mākoņu daudz, pēc tam vakarpusē debesis arī brīžiem skaidrosies. Gaisa temperatūra galvaspilsētā būs ap plus 3-4 grādiem un arī Rīgā vējš pūtīs no dienvidu rietumiem un būs lēns līdz mērens. Bet vēl īs arī par turpmākajām dienām. Gaisa temperatūra ceturtdien pazemināsies līdz mīnus 1-2 grādiem, vēsāks būs valsts austrumos. Tāpat daudzviet sagaidīsim arī nokrišņus gan dienā, gan arī naktī. Tas būs pārsvarā lietus, bet arī slaps šnieks un jārēķinās, ka rīta stundās uz autoceļiem var veidoties aplidojums. Nu jau ceturtdien arī vējš pieņemsies spēkā piekrastē, brazmā sasniedzot pat 20-22 metru sekundē, bet citviet Latvijā 15-19 metru sekundē. Un rīt noteikti aicināšu sakot līdz arī aktuāliem brīdinājumiem. Savukārt piekdien gaisa temperatūra austrumos pazemināsies līdz mīnus 5 grādiem, citviet būs nedaudz siltāks, dienā savukārt 0-4 grādi, vēl aizvien būs jūtams brāzmains vējš. Un prognozes liecina, ka sestdiena būs šīs nedēļas siltākā diena, jo gaisa iesils vietām pat līdz plus 7-9 grādiem. Tomēr šis te siltums nebūs uz ilgi, jo pēc tam svētdien gaisa temperatūra atkal nedaudz pazemināsies.